Lai Talsu novada iedzīvotājs saņemtu kvalitatīvus sociālā dienesta pakalpojumus, tiek uzlabotas ne tikai telpas, bet arī veidoti jauni pabalsti. Talsu novada sociālais dienests ir pašvaldības institūcija, kas nodrošina sociālo palīdzību, sociālos pakalpojumus un profesionālu sociālo darbu. Dienestā pakalpojums var saņemt tās personas, kurām uz to ir tiesības un kuras Talsu novada teritorijā deklarējušas savu pamatdzīves vietu. Dienesta darbinieki palīdz ģimenēm un personu grupām atrisināt vai mazināt sociālās problēmas. Tiek sniegts materiālais atbalsts krīzes situācijā nonākušajām trūcīgajām ģimenēm. Bija pārbaudes, kur sociālais darbinieks bija uz pusslodzi. Kā piemēram Vandzenē un Laidzē, mēs šobrīd varam nodrošināt sociālo darbinieku uz pilnu slodzi. Tas ir tātad cilvēkiem pieejams sociālais darbinieks katrā pārvaldē. Katrā pārvaldē, diemžēl, vēl nav pieejami ģimenes atbalsta sociālajie darbinieki, bet viņi ir teritorijām sadalīti. Stabils darbinieks apkalpo stendi un stabili, un tā arī citās pārvaldēs ir apvienotas. Lai nodrošinātu darbiniekiem darbam ar klientiem prasībām atbilstošas apstākļus, šobrīd tiek veikti telpu remontdarbi Īves pagastā, Valdemārpils un Arlavas pagastā. Līdzinējie apstākļi nav bijuši piemēroti, lai darbinieki varētu kvalitatīvi veikt savu darbu. Būs pieejams visi trīs darbinieki. Īvē tie būs divi, jo teritorija ir mazāka. Valdemārpilī trīs, tātad būs darbinieks ģimenēm ar bērniem, sociālais darbinieks, kā arī SPO. Valdemārpilī būs pieejama duša, duša būs aprīkota arī invalīdiem pieejama, kā arī būs publiskā veļas mazgāto, gan veļas mazgāšana, gan žāvēšana. Tas arī būs ar norīkojumu sociālā dienesta klientiem. Tāds pakāpojums šobrīd arī ir pieejams Talsos, Zirgstos, kur arī pa maksu var iet cilvēku un mazgāt. Talsu novada iedzīvotājiem ir pieejami dažādi sociālās palīdzības pabalsti, kurus var saņemt maznodrošinātie un trūcīgie iedzīvotāji. Lai pabalstu saņemtu, ir jāvērš sociālajā dienestā, jāraksta iesniegums, kur pēc tam izvērtē dienesta darbinieki. Ja cilvēks atbilst kritērijiem, tad tiek pieņemts lēmums, kurš tiek nosūtīts attiecīgajai personai, un tad iespējams saņemt pabalstu uz 3 vai 6 mēnešiem. Pašvaldības brīvprātīgās iniciatīvas pabalsti, kas ir pabalsti politiski represētajām personām, pabalsti, kas ir sasnieguši 80 gadus un vairāk, vienreizējais pabalsts kāds jubilējās no 55 gadiem. Par šo pabalstu gribu pieminēt to, ka mums ir informācija par laulībām, kuras ir reģistrētas dzimtsrakstu nodaļā. Diemžēl nav informācija no baznīcām. Un līdz ar to, ja mēs zinām vai jūs zinat, ka jūsu tuviniekiem ir jubilēja un nav ieradies neviens apsveikt, tad ir lūgums paņemt valdības apliecību, iet uzrakstīt iesniegumu un jūs šo pabalstu saņemsiet. Tad ir pašvaldības materiālā palīdzība ģimenēm ar bērniem. Vienreizējās piedzimšanas pabalsts, ko pašvaldība no brīvas iniciatīvas maksā, pabalsts bērnu ēdināšanai izdevuma apmaksāja daudz bērnu ģimenēm, pabalsts kultūras, atpūtas un sporta pasākuma apmeklēšanai daudz bērnu ģimenēm. No šā gada 2. marta pašvaldība ir apstiprinājusi pabalstu aizbildņiem, kurš ir 30 eiro apmērā, bet pirmā mēnesī šis pabalsts ir no iesniegšanas brīdi tiek aprēķināts. Tā pirmā mēnesī viņš būs nedaudz mazāks no tās dienas, kad jūs atnāksiet, uzrakstīsiet iesniegumu, un turpmāk katru mēnesi jūs līdz 18 gadiem saņemsiet, bērnu 18 gadu sasniegšanai saņemsiet 30 eiro. 2015. Gadā Talsu novadā iedzīvotāju skaits ir bijis 32773 personas, no kurām par trūcīgām atzītas 1480 personas. Salīdzinot ar 2014. Gadu, trūcīgo personu skaits novadā samazinājās par 289 personām. Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.